pastāst, kas šodien notika laukumā. Man šķiet, ka jūs pat paši nespējāt iedomāties, kad varētu iemest 10 vārtus šodien. Nu, es varu atsākt ar pastāstīšanu. Nezinu, nu divas komandas satikās. Un tā spēle tā aizgāja vienkārši. Sakritumus tie goli vairāk vai mazāk, bet nu, es domāju, ka mēs šodien arī bijām spēcīgāk laukumā. Un rezultāts arī likam sakarīgs. Maču ievadā Reinis jūs labi pavilka. Cik liela ārtava tas iedeva uzvarā? Protams, ka milzīgi ir starpība, vai rezultāts ir 1-0, vai tur arī Kris Grundmans nobluķēja jau principā ripu, kas lidoja tukšos vārtos. Ļoti pašaizliedzīgi paņēma to, tā kā tas ir ļoti svarīgi, tīpaši play-off spēlēs. Par ko jūs runājāt pirms pēdējās trešdaļas, kad rezultāts jau bija 5-0? Mēs centāmies vienkārši norunāt, lai mēs turpinātu spēlēt, kā mēs iesākām, un mierīgi nobeigt to spēles galotni, lai tur nebūtu nekādi, nezinu, pārsteigumi vai sazina, kas tur var notikt. Ar tām divām ielaistajām rīpām ir tāds mazs rūgtumiņš? Jā, nu varbūt. Nu, neveiksmīgi tā pazaudējām koncentrāciju, bet nu, es domāju, pārdzīvosim. Ja runājam par divām rīpām, tad tev arī divas rīpas. Tas pirmais gals tur laikam trāpīt tieši tur, kur nomērķēji. Nu, aptuveni, jā. Tur augšējā stūrī kaut kur mēģināja, kaut kā tā sanāca. Ko par otro pateiks? Arī precīzs raidījums. Nu, jā, nu, es nezinu, tur ievilku vidū. Kaut kā sanāca pretkustībā vārtsargam tur pa zemi ieraidīt. Pats bija pārsteigts pārāk. Jā. Tas, ka jāspēlē divas dienas pēc kārtas, un jums tā nav ikdiena, cik liels pārbaudījums tas būs, ņemot vairāk, ja jūs principā trīs maiņās spēlēt? Nu, rītā redzēsim. Varbūt vēl uz otro spēli. To tā nejutīs, bet nu, play-offiem ejot, es domāju, ka visas komandas to jutīs spēlēt gan trīs, gan četrās maiņās.